mística. Tas vairs nav svarīgi, ja tavi popi ir lieli un vakarā arī.
Mīļie draugi, var arī jūs jums sarunāt vienu lītu? Var. Es saku palējam, a jūs sakat ko? Neguļam. Jūs sakat neguļam. Labi, pamēģinam. Tad mēs sakam palējam un jūs? Pamēģinam vēl reizīt. Mēs sakam palējam un jūs? Ļoti labi. Laikā es saku tas jumtenš drusku pazacīlē. Pareizi, draugi. Mēs tā varam.